Šī ir reta, skaidri ierakstīta Haidekana babas runa, tautā pazīstams kā babadžī. Tā ir ierakstīta 80. gadu sākumā. Tulkojas Sanjīv Sarna. ये महा ज्वाला संसार में जल रही है. Varena, dievišķā uguns apgaismo pasauli. Babadžī šeit runā par uguns veidu, kas ir pats dzīves avots. और चलना फिरना जो भी है आग में सब लोग चल रहे हैं. Pati dzīve kā tāda, iekļaujot visus cilvēkus, norit šajā ugunī. सबके कलेजे जगह छोड़ चुके हैं. Cilvēku sirdis ir kļuvušas egocentriskas. Cilvēku sirdīs ir palicis maz cilvēcības. मौत जो है सबके सामने मड़ा रही है. Nāve dejo ap ik katru, mēs visi ejam uz nāvi. और सबको अभी यही दिख रहा है संसार में. Un visi redz šo realitāti šajā dzīves brīdī. अभी जो भी यहाँ हैं कहीं के भी हों, Visi cilvēki šeit, Haidekanā, nāk no dažādām pasaules malām. जैसे यहाँ पर हम सब एक हैं, वैसे ही अपने देश में भी समझना चाहिए. Visi šeit ir harmonijā un vienotībā. Jums vajadzētu radīt tādu pašu vienotību un harmoniju, tur, kur patreiz esiet. अभी जो है एक ही मानवता ही खतरे में नहीं है. Šajā laikā, kurā mēs dzīvojam, ne tikai cilvēce ir apdraudēta. पूरे विश्व में जो प्राणी हैं, सभी खतरे में हैं, जड़ और चेतन. Šajā brīdī visas dzīvās būtnes, cilvēki, kā arī citas dzīvības formas visā visumā ir apdraudētas. हमें एक मानव के लिए नहीं सोचना है. Faktiski visas dzīvības, kas ietver augus, dzīvniekus un mikroorganismus, ir apdraudētas. हमें सारे विश्व के प्राणियों को बचाना है. Esmu nācis glābt visas visuma dzīvās būtnes. ये कैसे हो सकता है? Bet kā mēs to varam padarīt par iespējamu? ये जो है बिल्कुल असंभव है. Nē, tas nav iespējams, lai tas notiktu. क्योंकि आने वाली जो संसार के ऊपर विपत्ति है, ये अवश्य ही आनी है. Katastrofas un izaicinājumi tuvojas. Nav spēka, kas var apturēt tos no atnākšanas. इसमें वही बच सकता है जो सब प्रकार से भक्ति में और शुभ कर्म में दृढ़ है. Tiks izglābti tikai tie cilvēki, kuri ir patiesi sekotāji un kuru rīcība ir vērsta, lai darītu labu citiem. अब जो जहाँ है, Vienalga, kur jūs visi esiet. जो जिस देश में है, Vienalga, kāda ir jūsu valsts piederība. यहाँ दौड़ के आने की कोई आवश्यकता नहीं. Nav nepieciešams, lai jūs turpinātu atgriezties uz Haidekanu atkal un atkal. बेकार समय अपना मत बर्बाद कीजिए. Netērējiet savu laiku bezjēdzīgi. जो यहाँ आना जाना है, इसको जो जिस देश में है, उसी देश में उसी जगह में ये टाइम लगाइए.
Tā vietā, lai nāktu uz šejieni, ieguldiet savu enerģiju, labos darbos, savā mītnes zemē. खाली व्यर्थ का आना जाना मतलब बेकार है। Braucot uz Haidakanu bez nopietna mērķa ir laika izšķiešana. Tādējādi jūs bēgat no saviem pienākumiem. इसलिए जो जहाँ है जैसी जैसी देश को आवश्यकता हो वैसा कार्य करें। Tātad, kur vien jūs esiet, veiciet savus pienākumus, savas valsts labā atbilstoši tā brīža vajadzībām. नाम जपते जाओ, कर्म करते जाओ। Turpiniet atkārtot Dieva vārdu, veicot karma jogu. और कर्म योग के ही द्वारा आप लोग आगे बढ़ के सफलता पा सकते हैं। Tikai ar karma jogas spēku jūs varēsiet atrast panākumus. यही एक ऐसा योग है वज्र के समान जो कि मनुष्य को पढ़ने में भी चलायमान नहीं होने देता है। Karma joga ir kā vaģra, debesu dzīvības glābšanas ierocis, Indras rokās. Pat pilnīgas iznīcināšanas laikā karma joga vienīgais, kas jūs glābs. इसलिए हमको कर्म नहीं छोड़ना चाहिए। Šī iemesla dēļ nekad jums nevajadzētu atteikties no karma jogas. कोई चीज ऐसी नहीं करनी चाहिए जिससे कि दूसरे का अहित हो। Nekad nevajadzētu ļauties darbībām, kas var kaitēt citiem. हमें ऐसे काम करना चाहिए जिसमें अधिक से अधिक आदमियों को लाभ हो जनता को। Mūsu rīcībai vajadzētu būt labvēlīgai cilvēces labā. इसलिए आप लोग कर्म को ही प्रधानता देते हुए आगे बढ़ें। Jums visiem vajadzētu virzīties uz priekšu, pilnībā apņemoties ievērot karma jogas principus. क्योंकि कर्म ही ऐसा योग है जो मनुष्य को सफल बनाता है। Karma joga ir vienīgā joga, kas nes panākumus dzīvē. ये योग ऐसा है जो थोड़े ही करने में आदमी रोग और शोक से भी रहित हो जाता है। Karma joga ir lieliska prakse, ka pat tad, kad jūs dariet mazliet, tā attur cilvēkus no nelaimes, kā arī no slimībām. कर्म वही है जिससे अनेक प्राणियों को फायदा हो सके। Kā arī karma joga ir darbības, kas dara labu visām dzīvajām būtnēm. हमें अधिक से अधिक जन संगठन करना चाहिए। Mūsu centieniem arī jābūt vērstiem uz cilvēku apvienošanu. जो जहाँ है वही। Nav svarīgi, kur jūs esiet. जय महामाया। Jai Mahamaya Ki Jai.